Lazars Lagins, vecais Hotabičs, tie paši un Harijs Vandendalas. Kļūdīties jau var katrs, Voļka cēlsirdīgi piebilda, līdzcietīgi raudzīdamies uz apjukušo Hotabiču. Galu galā tā ir pat labāk, ka šis izrādījies parasts gredzens, bet par dāvanām liels paldies. Smalkjūtīgi aizgriezušies prom no vecīša, zēni izvilka no futrāļiem binokļus un no sirds izpriecājās par to neapstrīdamajām, vērtīgajām īpašībām. Tālienām izšķita pienākam klāt pie pašas upes. Sīkie punktiņi pārvērtās soļojošos cilvēkos, bet tālumā joņojošā automašīna tā vien likās, notrieks no kājām laimīgo binokļa īpašnieku. Par lielāku tuvinājumu nevarēja pat sapņot. Hotabičs pēc dažām minūtēm ierunājās Voļka. Šeit paskaties, kas pie mums nāk. Viņš pasniedza Hotabičam binokli, bet tas jau ar neabruņotu aci bija ieraudzījis, ka straujiem soļiem, gandrīz vai skriešus, smagi elstams viņiem tuvojās pats sešpudu smagais Harijs Vandendales. Pamanīs, ka viņu novēro, misters Vandendales sāka iet lēnāk, celi gāzelēdamies, it kā viņš nemaz nebūtu steidzies, bet tāpat vien iznācis pastaigāties laukā no pilsētas trokšņiem. Pienācis tuvāk, viņš ar savu sarkano, it kā aplaucēto seju, centās saldi, jo saldi smaidīt. Ak, mans dievs, kād patīkams un negaidīts satikšanās! Kamēr viņš tuvojās mūsu paziņām un sirsnīgi spiež viņiem rokas, mēs varam īsumā paskaidrot, kādēļ viņš atkal parādās mūsu stāstā. Tā gadījās, ka Mrs. Vandendalesa todien bija ļoti sliktā omā, tāpēc viņa mazlietiņ pārsteidzās, kad izsvieda gredzenu pa logu, bet izmetusi to, viņa palika stāvam pie loga, lai atvilktu elpu. Šajā brīdī viņas uzmanību sasaistīja večuks, kas pacēla ielas vidū nokritušo gredzenu un metās prom. Vai redzēji, viņa pagriezās pret noskumušo misteru Vandendalesu. Ir gan jocīgs večuks, pagrāba šo nieka gredzenteli, it kā tas būtu vismaz ar smaragdiem izrotāts un aizmuka. O, tas ir ļoti uzmācīgs večuks, kļuvis jautrāks atbildēja misters Vandendales. Jau veikalā viņš man uzmācās vilkās pakaļ līdz pašai mājai un iedomājies tik mana dārgā. Tikko tiek klāt, tā krīt manā priekšā ceļos un sauc, esmu tavs vergs, jo tavās rokās ir gredzens, kas pieder Suleimanam. Bet es šim atbildu, sēr, jūs rūkti maldāties, es tikko kā nopirku šo gredzenu un tas pieder vienīgi man. Bet šis ietiepās kā ēzelis. Nav viss, tas ir Suleimana gredzens, tas ir burvju gredzens, tas ir burvju gredzens. Nav nekāds burvju gredzens, bet gan platīna. Nē, mans kungs, nevis platīna, bet burvju. Un tā vien grasās, it kā gribētu skubstīt manā žaketes stūri. Bet manā žaketē, tu jau zini, dārgā naudas maks. Ei, tu, es saku pie mums koledžā, es tiku uzskatīts par diezgan labu bokseri. Un bliukš šim paģīmi, bet tad sādevu gan viņam. Vēl tagad patīkami atcerēties. Mrs. Vandendalesa kādu brīdi nicīgi noraudzījās savā pļāpīgajā laulātajā draugā, bet tad, acīm redzot nevarēdama ciest viņa pašapmierināto sejas izteiksmi, novērsās. Un viņa skatiens gluži nejauši uzdūrās 1001 nakts pasakām, kas mētājās uz tahtas. Un tad viņai pēkšņi iešāvās prātā kāda doma. Mrs. Vandendalesa atkrita tuvākajā krēslā un ar rūgtumu balsi izdvesa. Ak, mans dievs, kā gan man neveicās dzīvē ar šo cilvēku? Ar jūsu iztēli, ser, jums vajadzētu būt nevis komersantam, bet zārku meistaram. Katrai ķirzakai ir vairāk smadzeņu nekā jums. Kas noticis, mana dārgā? Vīrs uztraucās. Neviena taču tuvumā nebija, kad es viņu dauziju. Es viņu dauziju pavārtēs. Liecinieku nebija. Par to, mana dārgā, neuztraucies.
Džentelmeņi, traģiski iesaucās misis Vandendalesa, lai gan neviena, atskaitot viņu sabus, istabā nebija. Džentelmeņi, šis cilvēks vēl jautā, kas esot noticis, papulieties, ser, nekavējoties panākt veci un atņemt viņam gredzenu, kamēr vēl nav par vēlu. Kam tas mums vajadzīgs, mana dārgā? Nieka sudraba gredzentelis un turklāt vēl pašdarināts. Šis cilvēks mani iedzīs kapā. Šis cilvēks vēl prasa, kādēļ man esot vajadzīgs ķēniņa Suleimāna burvju gredzens. Džentelmeņi, viņš vēl prasa, kādēļ man vajadzīgs gredzens, kas izpilda katru tavu vēlēšanos, kas var tevi padarīt par visbagātāko un visvarenāko cilvēku pasaulē. Bet, manu jaukumiņa, kur tu esi redzējusi burvju gredzenus? Bet kur jūs, ser, esat redzējis, ka šeit, padomju savienībā, cilvēks Kristu otra priekšā ceļos un pie tām vēl tiektos noskupstīt viņam roku? Ne jau roku, mana mīļā, bet žaketi. Nu, tālab, papulieties, ser, nekavējoties, panākt veci un atņemt tam gredzenu. Un es, ser, neapskaužu jūs, ja iedrošināsieties atgriezties mājās bez gredzena. Lūk, kādiem notikumiem Hotabičs un viņa jaunie draugi varēja pateikties tam, ka viņu priekšā tik negaidīti parādījās bargās Miss Vandendaleses vīrs ar sarkano seju. Ja misters Vandendales būtu Hotabiča vietā, viņš ne par kādu naudu neatdotu gredzenu. Pat vienkāršu ne, nemaz jau nerunājot par burvju gredzenu. Tieši tādēļ viņš arī nolēma rīkoties aplinkus. Ak, mans dievs, kād patīkams un negaidīts satikšanās! Viņš iesaucās tik saldi smaidīdams, it kā visu mūžu par to vien būtu sapņojis, kā iedraudzēties ar Hotabiču, Voļku un Ženju. Kāds skaists laiks, kā jums klājas? Pateicos tev, o sirmais svežzemniek, Hotabičs pieklājīgi atbildēja. Gan es, gan mani jaunie draugi, visi esam pie labas veselības. Ceru, kā arī tu esi vesels. Pateikšos, es ļoti, ļoti vesels. Kāds jūs ļoti brīnišķīgs puik? Noskandēja misters Vandendales un grasījās papliķēt Voļka svaigu, bet tas ar riebumu novērsās. Es domāju, turpināja Vandendales izlikdamies, it kā viņš būtu pamanījis Voļkas izturēšanos. Es domāju, jūs ļoti sapņo būt gangsters. Man iekšā mērik divi dēli, viņi abi visu dienu spēlē ar bandīti un gangsteri. O, viņi ir ļoti gudri puiks. Viņi būtu slaveni Amerika baņķīri. Te viņam palaimējās, un iekams Ženja aģidās, viņš ir rotaļīgi papliķēja zēna vaigu. Mīļ zēn, vai jūs grib būt par baņķīri? Ko vēl ne? Ženja noskaitās un atvirzījās tālāk no Vandendalesa. Nesmu jau prātā jucis, pie mums par laimi nav nekāda Amerika. Ha, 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 misters Vandendales glaimīgi iesmējās un patraudēja viņam ar pirkstu. Jūs man taisīt smiekli, jūs ir ļoti jautrs joku, Pēters. Es par to jums dāvinās vien ļoti praktiski amerikāns zīmuls. Man nevajag jūsu zīmuļu un lieciet lūdzu mani mierā. Ženja pārskaities iesaucas, kad amerikāni smēģināja viņu vēlreiz papliķēt pa vaigu. Jums ir pašam savi bērni. Viņi grib kļūt par bandītiem, plikšķiniet tos pa vaigiem, cik vien jums tīk. Bet mēs baņķierus un bandītus neciešam. Vai sapratāt? Ho, ho, ho! Misters Vandendales jūsmoja par šiem vārdiem, it kā viņš būtu dzirdējis vispatīkamākos komplimentus. Man Amerika bija viens pazīstams inženieri. Viņš arī teica, ka necieš baņķieris. Tagad viņš sēž iekši vien ļoti skaisti New York cietums. Vai drīkstu kaut ko jautāt? Pēkšņi ierunājās Voļka un pa paradumam kā klasē pacēla roku. Kādēļ pie jums Amerikā linčo nēģerus? O, iesaucās misters Vandendales, jūs ir vien jauns politikas cienītāji. Tas ir ļoti labi. Pie mums Amerika pilnīgi brīvi, katrs var darīt, kas viņam interesanti. Bet vai nēģeri var sadot arī baltajiem pretim,
ja tas viņiem ir interesanti. Fui, kāds muļķīgi joks! Misters Vandendales saviebās. Jūs nekad nedrīkst tik muļķīgi joks dzīt. Nēģer būs zināt sev vietu. Nēģer, te viņš atrada par vajadzīgu pasmieties un pārtraukt šī kutelīgā jautājuma apspriešanu. Jūs ir ļoti mīļi vecīt. Viņš griezās pie Hotabiča, lai ievadītu sarunas citā virzienā. Es ceru, mēs būs ar jums ļoti labs draugs. Hotabičs klusēdams paklanījās. O, ar samākslotu izbrīnu iesaucās Vandendales. Es redzu uz jūs pirkst vien sudraba gredzeni. Vai jūs būs dot man šo sudraba gredzenes apskatīt? Ar lielāko prieku un no visas sirds, pateica Hotabičs un pastiepa roku ar gredzenu. Taču misters Vandendales nevis patīksminājās par gredzenu, bet aši norāva to Hotabičam no pirksta un tūdaļ uzspīlēja savā gaļīgajā pirkstā, kas izskatījās pēc pusvārīta cīsiņa. Pateikšan, viņš nogārdzināja, un viņa jau tā sarkanā seja tik ļoti pieplūda asinīm, kā Hotabičs nobijās, jā, no misteru Vandendalesu nejauši ķer trieka. Jūs kaut kur nopirkšo gredzeni? Viņš gaidīja, ka vecais samelos, ka katrā ziņā viņš darīs visu iespējamo, lai neatdotu visspēcīgāko gredzenu. Misters Vandendales ar skatienu apvērtējis vārgo večuku, kas stāvēja viņa priekšā, un mazliet tālāk sēdošos zēnus apsvēra, ka gadījumā, ja iznāks plūkšanās, viņš viegli tiks ar tiem galām. Taču viņam par lielu izbrīnu vecais ir nedomāja melot. Viņš mierīgi pateica, neesmu šo gredzenu pircis, es pacelu to uz ielas tavas mājas priekšā, tas ir tavs gredzens, o sirmais svežzemnieku. O, sajūsmā iesaucās misters Vandendales, jūs ir ļoti godīgi vec, jūs var būt man mīļš kalps. Dzirdot šos vārdus, zēni saviebās, bet cieta klusu, gribējās redzēt, kas notiks tālāk. Jūs man nesen lab paskaidrojāt, ka šis gredzen ir burvju gredzen. Vai tas faktiski var izpildīt katru vēlēšanu? Hotabičs apstiprinoši pamāja ar galvu. Puikam paspruka smiekli. Viņi nodomāja, ka Hotabičs nolēmis izjokot šo nepatīkamo amerikāni un gaidīja jautru turpinājumu. O, izdvesa misters Vandendales. Pateikšan, vai jūs man būs paskaidrot, kā rīkot ar šo burvīgu gredzenu? Ar lielāko prieku un no visas sirds, o, sarkans ejainākais no svežzemniekiem, atbildēja Hotabičs zemu klanīdamies. Tu paņem burvju gredzenu, uzmauc to kreisās rokas pirkstā un pagriežot izsaki savu vēlēšanos. Vai noteikti tad būs izpildīt? Pavisam noteikti. Visdažādāks mans vēlēšana? Visdažādākās. Ak tā, apmierināts nomurmināja Vandendales, un viņa seja tūdaļ kļuva salta un augstprātīga. Viņš aši pagrieza gredzenu un uzsauca Hotabičam. Ej, tu vec muļķ, panāc šurp, tu iepakos dolārs. Viņa bezkaunīgais tonis sakaitināja Voļku un Ženju. Viņi jau paspēra soli uz priekšu un jau pavēra mutes, lai dotu tam pienācīgu pretsparu. Bet Hotabičs sāka nikni māt ar rokām un piegāja pie Vandendalesa. Lūdzu piedošanu, viņš padevīgi teica, es nezinu, kas tie dolāri tādi ir. Parādi man kaut vienu, lai es zinātu, kādi tie izskatās. Kulturāli cilvēks vajag zināt, kāds izskatās Amerikas dolārs. Caur zobiem nicinoši nosēca Vandendales. Izvilka no naudas maka 10 dolāru zīmi un pamācoši pavēcinājis to Hotabičam gar degunu, atkal noglabāja makā. Dolārs Amerikā ir pats kulturālāk priekšmets. Tas nozīmē, ka arī iekš viss pasaules jums to būs labi saprast. Hotabičs paklanījās. Bet tagad, teica Vandendales, tagad ir laiks sākt biznes, lai man tūliņ atnākt 100 000 dolārs. Tur ir tikai kabatu, iespurdzās Voļka un pameta Ženjam ar acīm. Nu tik misters ir ticis pie burvju gredzenā, valkā kaķa vesela. Lai man bez kavēšana atnākt 100 000 dolārs, atkārtoja misters Vandendales. Viņš jutās sarūktināts, nauda kā neradās, tā neradās.
Zeni raudzījās viņā ar atklātu ļaunu prieku. Es neredz dolārs, kur ir mans 100 000 dolārs? Viņš ierēcās negantā niknumā, un tai pašā mirklī, nez no kurienes pēkšņi nokritis maiss, iebalza viņam pa galvu, un viņš nokrita bez samaņas. Kamēr Hotabičs atdabūja viņu pie samaņas, zēni atsēja maisu. Maisā bija cieši sabāztas 100 kārtīgi apsietas krāsainas paciņas. Katrā paciņā bija 110 dolāru banknotes. Ir gan savāds gredzins, Ženja pikti nomurmināja. Kārtīgam cilvēkam velosipēdi negrib dot, bet amerikāņu spekulantam ne no šā, ne no tā 100 000 dolāru. Še tev nu bija, valkā Kaķa vesela. Patiešām, pilnīgi nesaprotami, Voļka paraustie plecus. Pa to laiku misters Van den Dales atvēra acis, ieraudzīja izsvaidīto dolāru paciņu kaudzi, uzlēca kājās, pārbaudīja vienu paciņu, pārliecinājās, ka tajā ir tieši 110 dolāri, pārskaitīja paciņas un pārliecinājās, ka to ir tieši 100. Taču apmierinājuma smaids no viņa sarkanās sejas drīz vien pazuda. Tikko viņš bija paguvis ar satraukumā drebošam rokām aiziet dārgo maisu, viņa acis atkal iedegās alkātīgās ugunīs. Viņš cieši piespieda maisu pie savām tuklajām krūtīm, atkal pagrieza gredzenu un strauji izsaucās. 100 000 par maz! Lai man tūliņ būs 100 000 000 dolārs! Ātrāk! Viņš tikko paguva atlēgt sāņus, kad zālē ar dobju troksni novēlās milzīgs, savas 10 tonnas smags mais. Maisa šuves no trieciena attira vaļā, un zālē izpira prāva kaudze Amerikas asignāciju. 100 000 paciņu, katrā paciņā bija 100 naudas zīmju. Tāpat kā iepriekšējās paciņās, arī šajās bija pa 110 dolāru banknošu, kas nerko citu neatšķīrās no īstajām, kā vienīgi ar to, ka visām tām bija viens un tas pats numurs. Tas bija tas numurs, kuru Hotabičs bija paguvis ievērot uz 10 dolāru zīmes, ko viņam parādīja aiz alkatības sajēgu zaudējušais burvju gredzena īpašnieks. Nez vai tas būtu iepriecinājis misteru Van den Dalesu, jebkurā bankā pievērst uzmanību asignāciju numuriem, bet vienādi numuri ir tikai viltotai naudai. Taču pašam Van den Dalesam pat labam nebija laika pārbaudīt numurus. Gluži bāsais uzbudinājuma viņš uzrāpās nenovērtējamās kaudzes galā un izslējās kā piemineklis, kā tirgoņa alkatības dzīves iemiesojums, gatavs uz jebkuru nelietību, uz visnecilvēcīgāko noziegumu, lai tikai iegūtu lieku naudas paciņu, kas viņa dzimtenē un visā kapitalistiskajā pasaulē valdīja par cilvēkiem. Van den Dales amati bija izspuruši, acis spīdēja kā ārprātīgam, rokas trīcēja, sirds krūtīs neganti dauzījās. Bet tagad es gribu 10 000 zelta pulkstens ar briljantu, 20 000 zelta cigars etvī, 50 000 pērļu kaklarots, 50 000 veclaik porcelāns servīs, viņš jau brēca bez apstājas, tik tikko spēdams izvairīties no neskaitāmajām bagātībām, kas krita viņam virsū. Ko jūs te stāvēt kā kungs, viņš nikni uzbrēca Hotabičam, Voļkam un Ženjam, kas bija nostājušies mazliet tālāk un ar neslēptu riebumu raudzījās uz Van den Dalesu. Jūs ir vien vergs, jūs ir band kalps, jums ir nekavējot jāvāc šī mant un saliek kop, ātri, citādi, es jūs būs sista ar boks. Vai nevarētu drusciņ lēnāk? Vaļka noskaitās. Nesam jau Amerikā un jums nav darīšana ar vergiem, bet ar brīviem padomju cilvēkiem. Tā gan. Jā, jums tūlīt tikt par man verg, tūlīt. 1 minūtes, tūlīt jums tikt par mans vergs, uz visu mūžu. Van den Dales pagrieza gredzenu un norēcās savas nosvīdušās dūres, gaisā kratīdams. Man vēlēšana ir, lai šis nekaunīgs vecs un šie neklausīgi un nekaunīgi padomju puiks būs man vergs. Viņi būs
tīrīt, man bērns sāpaks, lai būs man kalps vienmēr, līdz mūžu gals. Man ir vēl viens mazs vēlēšana. Es ir vēlējies, lai viss fabriks, viss šahts, viss rūpnīts, viss banks, viss dzelzceļ, automobili un lidmašīna, viss padomju savienības zemes un mežs pieder man, manam firmai, Harijs Vandendales un dēli, un tikai manam firmai. Tu dzirdēji, brīnum gredzeni, tev bez kavēšana būs pildīt mans pavēles. Es ir Amerikan mākler cilvēki, man nav laiks gaidīt. Viss Krievija, viss pasaules būs piederēt amerikāņu mākler cilvēks. Bet vai tev, o, sarkansejainais svešzemniek, nepietiks ar jau saņemtajām bagātībām? Stingrā balsī noprasīja Hotabičs. Klusēt, iebrecās Vandendales un niknumā sāka spārdīties ar kājām. Kad saimnieks tais biznes, tad kalpam būs pienākums klusēt. Gredzens izpild mans pavēli. Ātrāk! Bet tev, melnā dainais vecis, es būs ar boks parādīt, kā būs klausīt savu balto amerikāņu saimnieku. Un viņš ar dūrēm metās virsū Hotabičam. Bet Voļka un Ženja satvēra Vandendalesu ar tādu spēku, ka šis kā baļķis ievēlās zālē. Kā jūs drīkst traucēt savu saimnieku sist ar boks savu slikt kalp? Viņš iebrēcās censdamies piecelties kājās. Jūs tagad ir man pārdevīgs vergs. Vācies labāk atpakaļ uz savu Ameriku, nolādētais imperiālists. Voļkā izelsies viņam uzsauca. Prom no mūsu zemes, lai no tevis ir smakas te vairs nebūtu. Ej ratā! Lai notiek tā, Hotabičs skarbā balsī apstiprināja Voļkas vārdus un izrāva no savas bārdas četrus matus. Tai pašā mirklī maisa ar dolāriem, kastes ar servīzēm, pulksteņiem, kaklarotām, vārdus sakot, viss, ko misteram Vandendalesam bija atnesis sudraba gredzens, iekrita kā ūdenī. Bet viņš pats pēkšņi lielā ātrumā sāka velties pa zāli, pēc tam pa cēliņu uz to pusi, no kurienes vēl nesen cerību pilns bija ieradies. Pēc brīža viņš jau bija izgaisis tālumā, atstādams aiz sevis, nelielu putekļu mākonīti. Kad dzēni mazliet atķidās no visa notikušā, Voļka domīgi nomurmināja. Nekā nesaprotu, kas galu galā tas bija par gredzenu? Pārasts vai burvju gredzens? Protams, ka parasts, Hotabičs mīlīgi atteica. Kādēļ tādā gadījumā tas izpildīja šī amerikāņa laupītāja vēlēšanās? To jau nedarīja gredzens, to darīju es? Tu? Kādēļ gan? Aiz pieklājības, o viss zināt kārākais jaunekli, man bija nērti šī cilvēka priekšā. Es viņam uzmācos veikalā, neliku mierā, kad viņš devās mājup, es viņam atliku likām apniku, iekams viņš aizcirta sava dzīvokļa durvis men deguna priekšā. Un man bija nērti, neizpildīt dažas viņa vēlēšanās, bet viņa alkatība un melnāt vēsele nocietināja manu sirdi. Redzinu, noteica Voļka. Iziedams no dārza uz ielas, Hotabičs uzmina kādam mazam apaļam priekšmetam. Tas bija gredzens. Valkā kaķa veselā. Vandendales to bija nozaudējis, kad veldamies mēģināja ieķerties ar rokam zālē. Vecais pacēla gredzenu, noslaucīja to ar savu milzīgo spilgti zilo kabatas lakatu, un klusēdams uzvilka to labās rokas zeltnesī. Voļka ar Hotabiču un Ženja Bogarats jau sen bija atgriezušies mājās, pakuvuši aiziet gulēt un pamosties nākošās dienas rītā, bet misters Harijs vēl aizvien vēlās un vēlās. Nākošajā dienā pulkstens 8 no rīta kādus 400 km uz austrumiem no Parīzes 9 gadus veco franču meiteni Žannu Dakjū ceļā uz skolu, kāds priekšmets bija notriecis no kājām. Šis priekšmets pēc viņas izteicieniem ātri vēlies pa ceļu un atgādinājis ar lupatām cieši piebāstu maisu. Apmēram pēc 5 stundām zvejnieks Gastons Šarmatjē, kas lāpīs tīklus Padekalē jūras šaurumu krastā, izdzirdis savādu troksni, atskatījies un pamanīs, ka pa nokalni
no ceļa noripo un strauji ieveļas ūdenī smags iegarens priekšmets, kas, kā viņam šķitis, atkādinājis rupji aptēstu drausmīgi noputējušu ozola baļķi. Šis priekšmets ātri veldamies sācis attālināties no krasta, tā kā zvejniekam Šarmatjē ļoti vajadzējis kokus, savas būdas labošanai viņš nolaidis ūdenī laivu, taču lai kā centies nav varējis šo brīnumaino baļķi panākt. Pieci tvaikuņi, kas braukuši no Amerikas uz Eiropu ar ieročiem un olu pulveri, un trīs tvaikuņi, kas atgriezušies no Eiropas uz Ameriku, vestami saskaņā ar ekonomiskās palīdzības plānu, salopītās vērtīgās izejvielas, atzīmējuši savos kuģa žurnālos, ka atklātā okeānā sastapuši savādu būtni, kas atgādinājusi lielu delfīnu, bet spļaudījusies kā kamielis, un laiku pa laikam kaukusi kā hiena pirms nobeigšanās. Kā zināms, delfīni nespļaudās un nekauc, un galvenais neveļas pa viļņiem, bet vairāk peldzem ūdens, ar purnu pa priekšu un muguru uz augšu, vai arī met kūleņus. Tādēļ visi astoņi sardzes virsnieki uzskatīja par nepieciešamu atzīmēt, ka tas nebūs visbijis delfīns, bet gan cits zinātnei līdz šim nepazīstams dzīvnieks. Kāds no sardzes virsniekiem, kam piemita tieksme uz zinātnisku darbu, šo neparasto būtni, pats to nenojauzdams bija ļoti asprātīgi nosaucis par Atlantijas šakāli. Nākošās dienas rītā, kad mistera Vandendalesa laulātā draudzene uztraukusies par vīra ilgo prombūtni, jo gatavojās ziņot par viņa nozušanu no aizokeāna pienāca šifrēta telegramma. Harijs Vandendales šorīt atrasts kādā Wall Streetā, Sētmalē, ļoti nosmulētā izskatā. Kā nokļuvis šeit, izskaidrot nevar vai negrib. Kā izrādījās pēc rūpīgās pārbaudes, ne lidmašīnā, ne kuģī nav braucis. Steidzīgi aicina mājās Mrs. Vandendalesu. Tas ir ceļš līdz stadionam. Tajā līksmajā un saulēnajā rudens dienā, kad mūsu draugi devās uz futbola sacīkstēm, piedzīvojumi sākās jau metro vestibilā. Nesaprotu, kāpēc jāstāv rindā pie kases, kad ērti var izmantot automātu, teica Voļka un aizskrēja samainīt trīs rubļus. Visiem kopā vajadzēja pusotra rubļa sīknaudas, pa 50 kapiekam katrā. Parfimērijas kioskā Voļkam vienkārši atteica. Sieviete, kas pārdeva saldējumu, paskaidroja viņam, ka sīknauda nepieciešama pašai, ko izdot pircējiem. Konditorijas kioskā pārdevējs apvaicājās, kādēļ zēnam ievaidzējusies sīknauda, un uzzinājis īsto iemeslu, ieteica nopirkt biļetes kasē, pie kuras pat laban nebija neviena cilvēka. Patiešām, rindas pie kases vairs nebija, bet Voļka tomēr nostājās rindā pie minerālūdens kioska, un tāpēc trim minūtēm izdzēris glāzi putojošā ūdens, saņēma atpakaļ sīknaudu pa 20 un 15 kapeikām. Redziet nu, cik tas vienkārši. Nemaz nav jāstāv rindā pie biļešu kases. Viņš ņipri uzsauca saviem biedriem un pasniedza katram pa vienai 20 kapeiku un divām 15 kapeiku monētām. Voļka un Ženja jau sen turēja rokās pa iekarenam plāna kartona gabaliņam, kas patīkami smaržoja pēc tipogrāfijas krāsas, bet Hotabičs vēl joprojām ņēmās gar savu automātu. Nenoguris viņš meta spraugā monētas, bet tās tūdaļ skanēdama skrita laukā pa turieni, no kurienes vajadzēja izslīdēt, bet vēl arvien neslīdēja biļete. Vecais pat nosvīdējis piepūles. Viņš atstuma platmali pakausi un cītīgi turpināja savus mēģinājumus, bet iznākums vienmēr bija viens un tas pats. Beidzot viņš neizturēja, padevās un noskumis izdvesa. Diemžēl, o, mani visu cienījamie draugi, jums vajadzēs braukt bez manis, jo raugi, es esmu bezspēcīgs pret šo skaisto dzelzs kasti. Tā ir apburta, un nemitīgi spļauj atpakaļ jūsu padevīgā kalpa naudu. Zvēru jums, ka tie ir mana niknākā ienaidnieka džirdžisa stiķi.
Ir gan tev lēcies tas džirdžis, Voļka sāka smieties. Padod šurp savas monētas, tūlīt iemetīšu tās automātā un viss būs kārtībā. To teicis viņš iemeta tuvākā automāta spraukā divas 15 kapeiku un vienu 20 kapeiku monētu un tūlīt izslīdēja biļetē. Tu esi dišs un varens, o Voļka, vecais viņu godbīgi cildināja. Es noliecu galvu tavu patiešām neizskaidrojamo spēju priekšā. Es nebūt neesmu varens, Voļka godīgi atzinās. Gluži vienkārši, jālieto tikai nebojāti automāti. Otrs piedzīvojums metro stacijā. Necerēti mīrīgi Hotobičs uzņēma nobraukšanu ar eskalatoru. Zinkāres pilns viņš uzkāpa uz slīdošās, bezgalīgās lentes, kas tūdeļ pārvērtās kāpnēs ar skaistiem metāla pakāpieniem un jau lejā uz perona, kautrīgi pateica saviem jaunajiem pavadoņiem. Slīdošās kāpnes, tā ir ļoti vienkārša lieta. Ja tev, o Voļka Ibna Ļoša, tas sagādātu prieku, es jau šodien pat pārvērtīšu par slīdošām kāpnēm ik vienas kāpnes tavā namā. Lai slavēti tā pamati, jumts un jo sevišķi trešais stāvs, kurā tu tik laimīgi dzīvo. Aprunāsimies vēlāk. Voļka izvairījās no tiešas atbildes. Viņš šaubījās vai no Hotobiča priekšlikuma, kas iedzīgs var iznākt. Es padomāšu. Taču padomāt neizdevās, jo tieši šajā brīdī tuneļa tumšajā dziļumā atskanēja vilciena dobjā krākšana. Tumsā iezvērojās priekšējā vagona prožektori. Brīdinoši iedūcās sirēna un pie perona pieripoja grēzns, spoži apgaismots gaiši zils vilciens. Kāpjam otrajā vagonā. Voļka noraizējies komandēja un pēkšņi pamanīja, ka Hotobičs pazudis. Tad viņi metās cauri pūlim, satraukti saukdami. Hotobič, Hotobič, kur tu paliki, Hotobič? Esmu šeit. O, mani draugi, jūsu nelaimīgais kalps atrodas šeit. No tālienes atskanēja pazudušā vecīša skumjā balss. Brīdi vēlāk zēni viņu ieraudzīja. Vecītis centās izskriet ārā pa to pašu eskalatoru, kas tikko bija nogādājis viņu uz perona. Lai arī kā pūlējās Hotobičs, nekādu panākumu nebija, jo tikmēr kamēr viņš ar savām no izbailēm bezspēcīgajām kājām paspēra dažus soļus uz priekšu, kāpnes tādu pašu gabalu noslīdēja zemāk. Iznāca tā, ka vecais cilāja kājas pats, palikdams uz vietas, kā vāvere ritenī. Kāp nost no eskalatora, sauca viņam no lejas Voļka. Taču vecais laikam nekādi nespēja aptvert, kā to izdarīt, lai gan vajadzēja tikai pagriezties ar seju pret peronu. Voļkam bija jāuzskrien pa eskalatoru, kas virzījās saukšu, lai pēc tam nobrauktu reizē ar Hotobiču, kas joprojām miņājās uz vietas. Voļkas biļete tagad vairs nederēja, bet pirkt jaunu biļeti nebija laika, jo vecais pa to starpu varēja galīgi zaudēt spēkus. Es tikko no lejas, Voļka aizelsies skaidroja kontrolierei, man rautur vecītis iesprūdis. Droši vien pirmo reizi brauc ar metro, kontroliere līdzjūtīgi pašūpoja galvu, un izlaida Voļku cauri ar veco biļeti. Dažus mirkļus vēlāk Voļka jau atradās blakus Hotobičam, pagrieza viņu ar seju pret peronu un bez kādiem starpgadījumiem abi nobrauca lejā. Kāpēc tu muki joks tāds? Viņš apjautājās vecītim. Es, mans pavēlniek, ieraudzīju, ka no pazemes līda laukā dārdošs nezvērs ar uguns acīm un nevarēju nemukt. Es neesmu no bailīgajiem. Bet parādi man kaut vienu vienīgu džinu, kas nebūtu nobijies ieraugot šīs drausmīgās acis. Kā nu tā var? Voļka nogaudās. Tu taču pats man apzvērēji, ka nebīsies no metro. Nē, neesmu viss zvērējis. Es tev solījos nebīties un patiešām vairs nebīstos no autobusiem, trolejbusiem, kravas automobīļiem, tramvajiem, lidmašīnām, vieglajiem auto, prožektoriem, eskavatoriem, rakstām mašīnām, atskaņotājiem, skaļruņiem, putekļu sūcējiem, elektrības slēdžiem, dirižabļiem, ventilatoriem un pīkstošām gumijas rotaļlietām. Bet par metro mēs pat runājuši neesam.
Vecajam bija taisnība. Par metro voļka toreiz bija piemirsis. Tās nav nekāds briesmonis, tas ir pārasts metro vilciens. Un lūdzams, nekavē mūs vairs ar savu muļķīgo baiļošanos. Teciņiem viņi devās pāri peronam pie tikko pienākušā vilciena un lauzdami ar elkoņiem ceļu sāka virzīties dziļāk vagonā. Pasažieru bija daudz, vilciens pārpildīts, un kad no tālienes atskanēja vilciena priekšnieka balss viss kārtībā, vagonu automātiskās durvis bez trokšņa aizvērās, un vilciens aizbrauca, atstādams Hotabiču uz tukšās platformas. Viņš aizkavējās tikai vienu sekundi, gribēja paraudzīties. Kas tur tā sauc? Viss kārtībā. Trešais piedzīvojums metro stacijā. Hotabičs bija gauži satriekts par jauno nelēmi, kas viņam atkal uzbrukusi. Viņš sāka skraidīt pa tukšo platformu šurpu turpu. Nikni plūkādams savas bārdas šķipsnes un pilnā balsī vaimanādams. Ak, vai man, nelaimīgajam džinam, Hasanam, Abdurrahmanam, Ibn Hotabam, ko es viens iesakšu šajā noslēpumainajā pazemes pilī? Pienāca stacijas dežurants, ieraudzīja pa peronu izmētātās bārdas šķipsnes un noteica. Pilsoni, metro telpās jāievēro klusums un tīrība. Pagalam, nodomāja Hotabičs, nu ir gals klāt. Viņš nobijās no šā pieklājīgā jaunā cilvēka ar sarkano cepuri, nemazāk kā no vilciena. Pats Voļka bija izturējies pret stācijas dežurantu ar cienību. Vecais juta, ka nu pat vairs neklāsies labi, un nolēma pēc iespējas dārgāk pārdot savu dzīvību. Par laimi, dežurants atsāka sarunu, un vecais tūdaļ mainīja savu lēmumu. Pilsoni vectētiņ, dežurants līdzjūtīgi teica, jūs gan veltīgi sarūktināties, tūlīt pienāks otrs vilciens, un jūs godīgi un kārtīgi aizbrauksiet līdz tai vietai, kur jums vajadzīgs. Vecītis gribēja viņam kaut ko atbildēt, pasūdzēties par savu sūro likteni, bet pēkšņi juta, ka aiz bailēm un spēcīgajiem pārdzīvojumiem aizmirsis krievu valodu. Viņš saka kaut ko murmināt arābiski, un dežurants sarūktināts noplātīja rokas. Tādā gadījumā, pilsoni, jums vajadzēs nākt man līdzi uz dispečera istabu. Jūs tur pasēdēsiet, bet es pa to laiku sadabūšu cilvēku, kas prot runāt jūsu valodā. Viņš paņēma Hotabiču viekli zem rokas, lai aizvestu uz dispečera telpu. Un kas zina, cik ilgi vecītis tur dabūtu nokvernēt, ja perona pretējā pusē nepienāktu jauns vilciens, no kura izlēca Voļka un Ženja. Un cik vien jaudas metās pie Hotabiča. Re, kur viņš ir, iesaucās abi zēni. Ir no gan negals ar tevi, Hotabič. Atnāca apkopēja ar slotu, saslaucīja vecīša bārdas šķipsnas un sabēra tā surnā. Tieši tajā brīdī, kad Hotabičs ar saviem draugiem beidzot apsēdās spilgti apgaismotajā metro vagonā, kurā viņi laimīgi aizbrauca līdz dinamo stacijai. Liekās biļetes. Futbola sacīkšu dienās visi Maskavas iedzīvotāji sadalās divās nometnēs, kuras viena otru nesaprot. Vienā nometnē futbola līdzjutēji, otrā neizprotami cilvēki, kas izturas pavisam vienaldzīgi pret šā ārkārtīgi aizraujošā sporta veidu. Pirmie jau krietnu laiku pirms sacīkšu sākuma traucas no visām pilsētas malām uz Dinamo stadionu. Uz cilvēkiem, kas šajā laikā dodas pretējā virzienā, uz centru, viņi skatās ar pārākumu apziņu. Pārējie maskavieši savukārt neizpratnē rausta plecus, raudzīdamies kā simtiem pārpildītu tramvaju, autobusu, trolejbusu un tūkstošiem vieglu automašīnu lēnām pelt pa vētraino un trokšņaino futbola entuziastu jūru. Bet arī šo līdzjutēju nometni, kas neieinteresētajam novērotājam šķiet tik vienprātīga, šajās dienās patiesībā plosa dziļas un gandrīz neatrisināmas pretrunas. Tās nav redzamas, kamēr futbola cienītāji vēl atrodas ceļā.
Bet pie ilgotajiem stadiona vārtiem šīs pretrunas uzreiz izlaužas asi un nesamierināmi. Tad pēkšņi izrādās, ka pilsoņu vienai daļai ir biļetes, bet otrai biļešu nav. Tie, kuriem ir biļetes, augstprātīgi un mierīgi dodas uz stadionu. Pārējie turpretim norūpējušies šaudās šurpu un turpu un skrien pie klātnākošajiem pilsoņiem žēlabaini saukdami, vai nebūtu vēl kāda lieka biļetīte? Pilsoņi, vai jums nav liekas biļetītes? Taču lieko biļetīšu parasti izrādās gaužam maz, bet tikotāju pēc tām ir tik daudz, ka Voļka ar saviem draugiem paliktu bešā, ja Hotabičs neliktu lietā savu mākslu. Ar lielāko prieku un no visas sirds viņš klusi atbildēja uz Voļkas lūgumu. Tūdaļ jums būs tik daudz biļešu, cik vien vēlēsieties. Un patiešām, viņš nepaguva vēl izteikt pēdējo vārdu, kad viņa rokās parādījās vesela paciņa zaļu gaiši zilu sārtu un dzeltenu biļešu. Vai tev, o mans brīnišķīgais Voļka, pietiks šo dažādās krāsas papīrīšu? Ja nepietiek, tad es. Viņš paveicināja biļetes gaisā, un tas viņam gan drīz vai maksāja dzīvību. Ai, liekas biļetītes, kāds no līdzjutējiem priecīgi iesaucās un pilnā sparā metās pie Hotabiča. Pāris mirkļos nemazāk kā pusotra simta satrauktu cilvēku piespieda Hotabiču pie stadiona betona nožogojuma. Tā kā vecītis tepat arī būtu izlaidis elpu, ja Voļka paskrējies mazlietiņ sāņus nebūtu pilnā balsi iebrēcies. Pilsoņi, kam vajag lieku biļetīti, kam vajag lieku biļetīti? Padzirduši šos burvju vārdus, visi, kas nu pat vēl mācās virsu apjukušajam Hotabičam, metās pie Voļkas, bet tas iespruka pūli un pazuda, kā ūdenī iekritis. Bet brīdi vēlāk kontrolierim, kas stāvēja pie ziemeļgala vārtiem, Voļka, Ženja un Hotabičs uzrādīja trīs biļetes un iegāja stadionā, atstājuši aiz sevis tūkstošiem cilvēku, kuriem todien tā arī nebija lemts noskatīties sacīkstes. Atkal Eskimo. Tikko mūsu draugi pakuva apsēsties savās vietās, pie Hotabiča pienāca meitene baltā priekšautiņā ar baltu nolakotu kasti, kas bija pakarināta tai plecā. Vai nevēlaties Eskimo? Viņa apjautājās un pēkšņi izbailēs iekliedzās. Būsim taisnīgi, jebkurš viņas vietā būtu nobijies. Patiešām, kādu atbildi varēja sagaidīt Eskimo pārdevēja? Labākajā gadījumā, labprāt, dodiet man, lūdzu divas porcijas. Sliktākajā gadījumā, nē, ziniet, labāk nevajag. Bet iedomājieties tikai sirmgalvis ar salmu cepuri, izdzirdis pārdevējas pieklājīgo apvaicāšanos, tūdaļ piesarka kā tomāts. Viņa acis pieplūda asinīm, pats viņš sabozās draudīgi saliecās uz priekšu un biedējoši sēca. Aha! Tu gribi mani ar savu nolādēto Eskimo kā paiedzīt? Nu, nē! Tās tev nicināmā neizdosies! Manam mūžam pietiks arī ar tām 46 porcijām, kuras es, vecais muļķi, sapēdu cirkā un gandrīz vai aizvācos pie senčiem. Drebin, nu, tu nelaimīgā, jo es tevi tūdaļ pārvērtīšu riebīgā krupī. Izteicis šos vārdus, viņš pietrukās kājās un pacēla jau virs galvas savas kalsnās krunkainās rokas. Kad blaku sēdošais zēns ar saulē izbalējušām uzacīm un vasaras raibumiem nosētu seju, ieķērās vecajam rokā un pārbijies iesaucās. Viņa taču nav vainīga, ka tu aiz negausības pārēdies saldējumu. Apsēdies, lūdzu savā vietā un nedari muļķības. Dzirdu un paklausu. Vecītis padevīgi atteica, nolaida rokas, apsēdās savā vietā un pagriezies pret pārbiedēto pārdevēju, iespaidīgi piebilda. Var iet, es tev piedodu. Ej mierās savus ceļus un esi līdz savam mūža galam, pateicīga šim jauneklim, jo viņš izglāba tev dzīvību. Līdz pat spēles beigām meitene šajā pusē vairs nerādījās. Cik bumbu vajadzīgs?
Stadionā tikmēr mutuļoja tā īpatnā svētku rosība, kāda tur vienmēr vērda izšķirošo futbola sacīkšu laikā. Dimdēja rādio, 80 tūkstoši cilvēku sēdēdami savās vietās dedzīgi apsprieda gaidāmās spēles iespējamo iznākumu, un no šīs apspriešanās gaisā visu laiku dūca vienmērīga, ne ar ko citu nesalīdzināma cilvēku balsu dunoņa. Visi nepacietīgi gaidīja spēles sākšanos. Pēdīgi smergdzaļā laukumā iznāca tiesnesis ar saviem palīgiem. Tiesnesis rokās turēja bumbu, kurai šodien būs lemts pārciest ne mazums spērienu, pa zemi noripot un pa gaisu nolidot nevienu vien kilometru, lai ielidojot dažas liekas reizes kādos vārtos, tādajādi izšķirtu, kura no komandām šodien gūs uzvaru. Tiesnesis nolika bumbu pašā laukuma centrā, abas komandas izskrēja no savām ģērbtuvēm un nostājās viena otrai pretī. Kapteņi paspieda viens otram roku, izlozēja, kurai komandai spēlēt pret sauli. Šis neapskaužamais liktenis piemeklēja sporta biedrības cirnis komandu. Par lielu prieku biedrības ripa komandai un daļai entuziastu. Vai tu, o Voļka, neuzskati par iespējamu izskaidrot savam necienīgajam kalpam, ko šie 22 man tik patīkamie jaunie cilvēki darīs ar bumbu? Hotabičs godvīgi apjautājās, bet Voļka atbildes vietā tikai nepacietīgi atmeta ar roku. Tūlīt pats visu sapratīsi. Tieši šajā mirklī cirkņa spēlētājs skaņi iespēra ar zābaka purnu pa bumbu un spēle sākās. Vai tiešām šiem 22 simpātiskajiem jaunajiem cilvēkiem vajadzēs skraidīt pa tik plašo lauku, tērēt spēkus, klupt un grūstīt citām citu tikai tādēļ, lai varētu dažus mirkļus padzināt to neizskatīgo ādas bumbeli? Un viss tikai tādēļ, ka pa visiem spēlē dabūta tikai viena vienīga bumba? Dažas minūtes vēlāk Hotabičs neapmierināts iejautājās, taču Voļka spēles aizrauc vecītim atkal nekā neatbildēja. Vai nu tagad prātā bija Hotabičs? Ripas uzbrucēji bija pārtvēruši bumbu un tuvojās cirtņa vārtiem. Zini ko, Voļka? Ženja pačukstēja savam draugam. Man šķiet, ka tā tiešām ir laime, ka Hotabičs nekā no futbola nejēdz. Citādi viņš te pastrādātu tik trakas lietas, ka vai. Man arī tā šķiet. Voļka viņam piekrita un pēkšņi iekliedzies pielēca kājās. Reizē ar viņu pietrūkās kājās un satraukt iedūdzās arī visi 80 tūkstoši skatītāju. Spalgi ieskanējās tiesneša svilpe, bet spēlētāji jau tāpat bija sastinguši uz vietas. Bija noticis kaut kas futbola vēsturē nedzirdēts un ar dabas likumiem nekādi neizskaidrojams. Kaut kur no augšas no debesīm nokrita un aizripoja pa laukumu 22 spilgti izkrāsotas bumbas. Tās visas bija pagatavotas no ļoti labas safjānādas. Cūcība, nedzirdēts huligānisms, kās tur taisa tik muļķīgus jokus, cilvēki no tribīnēm satraukti kliedza. Protams, vaininieku vajadzēja nekavējoties padzīt no stadiona un pat nodot milicijai, taču neviens nespēja to atrast. Tikai 3 cilvēki no 80 tūkstošiem skatītāju, Hotabičs un viņa abi jaunie draugi, zināja, kas ir šis vaininieks. Ko tu izdarīji? Voļka sāka čukstēt Hotabičam ausī. Tu apturēji visu spēli un neļāvi ripiešiem iegūt drošus vārtus. Par ripiešu neveiksmi Voļka pateica tikai tāpat vien, bez sarūktinājuma. Viņš juta līdzi cirtņa komandai. Es jau gribēju, lai būtu labāk. Tāpat čukstu staisnojās Hotabičs. Es domāju, ka tā ērtāk, ja katram spēlētājam ir iespēja neskrienot un negrūstoties, kā negudriem pa šo milzīgo lauku, tiku tikām izspēlēties pašam ar savu bumbu. Nu, ko lai ar tevi iesāk, Voļka noplātīja rokas, tad apsēdināja vecīti atpakaļ solā un aši izstāstīja viņam galvenos futbola spēles principus. Žēl tikai, ka cirtnim jāspēlē pret sauli, bet spēles otrajā puslaikā
kad komandas apmainīsies vietām. Saule vairs nevienam netraucēs. Iznāk arī pieši ne par šo, ne par to, nokļuvuši labākā stāvoklī. Beigās izteiksmīgi piebilda Voļka. Viņš cerēja, ka Hotabičs ņems vērā viņa vārdus. Patiešām, tas nav taisnīgi, piekrita vecais. Un tai pašā mirklī saule noslēpās aiz viegla mākonīša un vairs neparādījās līdz pat spēles beigām. Pa to laiku no laukumā izvāca liekās bumbas. Tiesnesis atzīmēja vēl tik izšķiesto laiku un spēle turpinājās. Pēc Voļkas paskaidrojumiem Hotabičs sāka sekot spēlei ar aizvien lielāku un lielāku interesi. Ripieši, pateicoties notikumam ar 22 bumbām, piezaudējuši drošus vārtus un tagad nervozēja bieži aizsitot garām. Bet vecais jutās viņu priekšā vainīgs un mocījās ar sirdsapziņas pārmetumiem. Hotabičs iejaucas spēlē. Tādējādi liktenīgā kārtā sašķēlās Voļkas Kostiļkova un Hasana Abdurahmana ibn Hotaba simpātijas. Kad pirmais staroja aiz prieka, tas notika katru reizi, kad kāds no Ripas komandas spēlētājiem aizsita garām pretinieka vārtiem. Vecais bija drūmāks par lietus padebesi. Toties, kad cirtņa uzbrucēji aizsita garām Ripas vārtiem, aina krasi mainījās. Hotabičs smēja laimīgus smieklus, bet Voļka neganti pukojās. Nesaprotu, Hotabičs, par ko tu smējies, gandrīz vai iesita vārtus? Gandrīz jau neskaitās, o visu dārgais, Hotabičs atbildēja ar kaut kur dzirdētu frāzi. Bet es pirmo reizi dzīvē iepazinās ar futbolu, vēl nezināja, kas tas ir, līdzjutējs. Voļka sarūktinājumam pilno piezīmi, kas saules bija tieši cirtņa komandai acīs, viņš uzsvēra tikai kā zēna rūpes par taisnīgumu. Viņam, protams, nenāca neprātā, ka pats kļuvis līdzjutējs, tāpat kā to nevarēja iedomāties Voļka. Voļka bija tā aizrāvies ar notikumiem laukumā, ka visam pārējam nepievērsa nemazāko uzmanību. Tas arī kļuva par cēloni, neparastajam notikumam, kas todien risinājās stadionā. Sakās ar to, ka vienā sevišķi sasprindzinātā brīdī, kad cirtņa uzbrucēji tuvojās ripiešu vārtiem, Voļka pielīdzās Hotabičam pie paša savs un dedzīgi pačukstēja. Hotabič, mīļais, kad cirtnieši sitīs par ripas vārtiem, esi tik labs paplet viņiem vārtus drusku platākus. Vecais sarauca pieri. Bet kāds labums no tā būs ripai? Ne jau tādēļ, lai būtu ripai. Labums no tā būs cirtnim. Vecais neatbildēja. Cirtnieši atkal aizsita garām. Bet pāris minūšu vēlāk dūšīgs ripas uzbrucējs, skatītāju uzmundrinošu saucienu pavadīts, iesita cirtņa vārtos klasisku bumbu. Jegoruška, tu tikai lūdzams nesac par mani smieties, cirtņa vārtsargs pusbalsī teica kādam no rezerves spēlētājiem, kad spēle uz īsu brīdi pārsviedās ripas pusē. Bet es esmu gatavs zvērēt, ka manu vārtu staps palīdz ripas komandai. Ko? Saproti, kad viņi sita pa vārtiem, labējais staps goda vārds, labās puses staps atvirzījās centimetrus, 50 cāņus un ielaida bumbu. Pats savām acīm redzēju. Vai temperatūru izmērīji? Apjautājās rezerves spēlētājs. Kam? Stābam? Nē, pat sev. Tev laikam lieli karstumi. Tfu! Vārtsargs aizvainots nospļāvās un sāka skraidīt vārtu priekšā. Ripieši veikli apiedami aizsargus strauji tuvojās cirtņa vārtiem. Bac! Otrie vārti tika gūti 3 minūšu laikā. Turklāt abas reizes nejau cirtņa vārtsarga vainas dēļ. Vārtsargs cīnījās kā lauva, bet ko viņš varēja darīt? Sitiena mirklī viņa vārta augšējā kārts pati no sevis pacēlās augstāk, tieši par tik, cik bija vajadzīgs, lai bumba ielidotu vārtos. Tikko pieskārusies vārtsarga pirkstu galiem. Kam lai par to stāsta? Kas tam ticēs?
Vārtsargam kļuva skumji un baigi kā mazam zēnam, kas naktī nokļuvis tumšā mežā. Vai redzēji? Galīgā bezcerībā viņš pajautāja Jegoruškam. Šķiet, ko redzēju, stostīdamies atbildēja rezerves spēlētājs, bet nevienam taču neieskaidrosi, tik un tā neticēs. Tur jau tā lieta, ka neviens neticēs, bēdīgā balsī piekrita cirtņa vārtsargs. Bet šajā laikā ziemeļu tribīnē brieda kluss skandāls. Mirkli pirms otro vārtu gūšanas Voļka bija pamanījis, ka vecais paslepus izrauju matu no savas bārdas. Kādēļ gan tas viņam vajadzīgs, Voļka satraukti nodomāja. Joprojām nenojauzdams, kādi notikumi briest futbola laukumā. Taču arī šī doma Voļkas galvā uzausa netik drīz. Cirtnim šās dienas sacīkstēs klājās pārāk ļauni. Par veco ir prātā neienāca. Taču trešoreiz cirtņa vārtos iesistā bumba noskaidroja īsto stāvokli. Patiešām tuvojās pirmā puslaika beigas un laime beidzot it kā bija pievērsusies cirtnim. Spēle pārsviedās uz ripas laukuma pusi. Cirtnieši rāvās, kā mēdz teikt, vaigas sviedros, un drīz viņu labākais uzbrucējs ar drausmīgu spēku raidīja bumbu ripas vārtu augšējā stūrī. Visi 80 000 skatītāju neaprakstāmā satraukumā pielēca kājās. Šai neatvairāmajai bumbai vajadzēja dot cirtnim pirmos iesistos vārtus. Voļka un Ženja, kas abi juta līdzi cirtnim, priecīgi pameta viens otram ar acīm, bet tūdaļ arī vīlušies nopūtās. Bija paredzams, ka būs vārti, bet bumba atsitās pret augšējo kārti un pie tam vēl ar tādu spēku, ka viss stadions nodimdēja. Bumbas acitiena troksnis saplūda ar ripas vārtsarga skaļo brēcienu. Lejup noslīdēdama vārtu augšējā kārts izglāba viņu no vārtu zaudējuma. Bet toties ļoti sāpīgi iebelza tam pa galvu. Tagad Voļka visu saprata, un viņu pārņēma šausmas. Hasan Abdurrahman ibn Hotab, viņš drebošā balsī teica, ko tas viss nozīmē. Tu taču zini, ka mēs abi, kā es tā Ženja, jūtam līdzi cirtnim. Bet tu izrādās, gluži pretēji jūti līdzi ripai. Diemžēl. Omans visu cildenais tās ir tiesa, vecais nomāktā balsi atbildēja. Vai tad es neizglābu tevi no ieslodzījuma, māla traukā? Voļka sarūktināts turpināja. Tas ir tikpat pareizi kā tas, ka pat laban ir diena, un kā tas, ka tevi gaida liela nākotne, Hotabič tikko dzirdami noteica. Kādēļ tad tu palīdzi ripai, nevis cirtnim? Diemžēl es nespēju valdīt par savu rīcību, Hotabič izmisis atbildēja, un liela sasara sāka ritēt pār viņa krunkaino seju. Es ļoti vēlos, lai uzvar ripas komanda. Stāvoklis sāsinās. Pielūko, Voļka draudoši paziņoja, būs tracis, lai notiek kas notikdams. Tai pašā mirklī cirtņa vārtsargam uz gluži sausas vietas paslīdēja kāja, un viņš trešo reizi ielaida bumbu vārtos. Ak tā, Voļka grieza zobus, tātad tu negribi ar labu? Tāds saturies. Viņš uzlāca uz sola un rādīdams ar pirkstu uz Hotabiču, kas sēdēja viņam pie kājām iesaucās. Pilsoņi, viņš visu laiku palīdz ripai. Kas palīdz? Vai tiesnesis? Ko jūs teicāt? Apkārtējie sāka uztraukties. Tad ne jau tiesnesis, ne! Kāda tur tiesnesim daļa? Lūk, šis te večuks palīdz viņiem. Liec lūdzams mani mierā. Pēdējie vārdi bija domāti Ženjam, kas izbijies raustie savu draugu aizpiedruknes. Ženja saprata, ka nekas prātīgs no Voļkas ķildas ar veco nevar iznākt. Bet Voļka nelikās mierā, lai gan neviens viņa vārdus neuztvēra nopietni. Tātad tu saki visapkārt vai plīsais smiekliem. Tātad tu saki, ka vecais no šejienes, no ziemeļu tribīnes pārbīda vārtus, kā vien vēlas. Ha, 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 viņam droši vien kabatā ir tāds slēdzis,
ar kuru var pārbīdīt vārtus arī no tālienes. Varbūt tas arī bija viņš, kas pirmīt bumbas palaukumu izsvaidīja. Nu, protams, viņš Voļka niknumā apstiprināja, izraisīdams jaunu smieklu brāzmu. Un vai zemestrīce Čīlē arī ir viņa roku darbs? Ho, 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 hi, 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 ha, ha, ha. Nē, pie Čīles zemestrīces viņš nav vainīgs, Voļka godīgi paskaidroja. Zemestrīce – tā ir zemes slāņu katastrofiska pārvietošanās. Un kur nu vēl Čīlē? Viņš taču tikai nesen izlīda no trauka. Sarunā iejaucās kāds vecāks līdzjutējs, kas sēdēja Voļkam aizmugurē. Voļka pazina viņu. Tas bija kaimiņš no blakus nama. Viņu sauca Jevgeņijs Zahārovičs. Tieši viņš bija nosaucis savu Sibīrijas runci par homiču, godinot izslavēto vārdsargu. Paklau, draudziņi, viņš labsirdīgi teica Voļkam, kad smiekli mazliet aprima. Nelien nu pats traukā, neapkauno sevi cilvēku priekšā, nerunā muļķības un netraucē noskatīties spēli. Tur brālīt pat laba notiek tādi brīnumi, ka pat bez taviem prātojumiem kļūst nelabi. Arī Jevgeņijs Zahārovičs jūta līdz cirtnim. Patiešām, līdz pārtraukumam bija palikušas vēl veselas 11 minūtes, bet stāvoklis jau bija 14-0, ripas labā. Ar cirtņa komandas spēlētājiem notika kaut kas neizskaidrojams. Likās, ka tie aizmirsuši, kā jāspēlē, bumbu piespēlēja, pārsteidzoši nevarīgi un muļķīgi. Spēlētāji ne no šā, ne no tā klupa, it kā tikai šodien būtu iemācījušies staigāt. Brīdi vēlāk pavisam neparasti sāka izturēties aizsardzības spēlētāji. Rudi tie futbola meistari jau ieraugot vien bumbu, bailīgi lēca sāņus, it kā vairīdamies no mīnas, kura nu pat sprāks. Vai, cik sārūktināti bija mūsu jaunie draugi, ja padomā paši sev par nelaimi, viņi bija paskaidrojuši Hotabičam futbola spēles noteikumus. Ko nu darīt? Kā lai palīdz nelaimīgajiem cirnešiem atjaunot taisnīgumu? Ko iesākt ar Hotabiču? Pats skandāls nepalīdzēja. Kā varētu ļaunākā gadījumā novērst vecā Džina uzmanību no laukuma, kur risinās šī nepiedzīvotā savā veidā vienīgā sporta traģēdija? Ženja atrada izeju. Viņš iegrūda Hotabičam rokā savīzi Sovetskī sportu. Palūk, izlasi kādu brīnišķīgu komandu, to apkauno visas mūsu valsts priekšā. Ženja ar pirkstu norādīja uz lapusi, kurā lieliem burtiem bija nodrukāts virsraksts. Perspektīva komanda. Brīvprātīgā sporta biedrības cirtnis futbola komanda, skaļi izlasīja Hotabičs. Šajā sezonā jūtami paaugstinājusi savu meistarību. Pēdējais mačs, ko tā izcīnīja Kuibiševā, ar vietējās komandas Krīļa Sovetov. Futbolistiem parādīja, ka šī komanda interesanti, noteica Hotabičs un iegrima lasīšanā. Zeni laimīgi pamirkšināja viens otram. Tiklīdz Hotabičs sāka lasīt avīzi, cirtņa komandu vairs pazīt nevarēja. Tās uzbrukums tūdaļ parādīja, ka šodienas raksts avīzē Sovetskī sport pilnīgi atbilst patiesībai. Vāreni desmitiem tūkstošu sajūsminātu saucienu pavadīja ik katru cirtnešu spērienu pa bumbu. Jau pēc pusminūtes spēle risinājās ripas laukuma pusē. Sitiens, vēl sitiens, patiesi, cik gan braši zēni šie cirtneši. Vēl kādu brīdi un viņi beidzot atmiekšķēs to savu kļūmīgo sauso rezultātu. Aha, Voļkam aiz muguras nopriecājas Jevgeņijs Zahārovičs. Vai redzat, ko es teicu? Viņi vēl sados tiem pūdelētājiem ripiešiem. Ak, kaut viņš nebūtu tā izpaudis savu sajūsmu. Kaut nebūtu iegrūdis Hotabičam sānos dūri ar tik triumfējošu izskatu, it kā cirtneši būtu viņa īstie un vismīļākie dēli vai sliktākā gadījumā iemīļoti skolnieki. Satrūcies no šī grūdiena, Hotabičs atrāvācis no avīzes, uzmeta ievingrinātu skatienu futbola laukumam, vienā mirklī novērtēja radušos stāvokli un atdevā avīzi jau noskumušajam Ženkam. Vēlāk izlasīšu.
Viņš steidzīgi izrāva no bārda matu un cirtnešu, apkaunojošās un neizprotamās ciešanas sākās no jaunā. 15-0, 16-0, 18-0, 23-0. Caurmērā ik pēc 40 sekundēm cirtņa vārtos ielidoja bumba. Kas noticis ar vārtsargu? Kādēļ viņš pieglaudis seju pie sāna staba un tikai iesaucas, vai dieniņ, kad sit pa viņa vārtiem? Kādēļ viņš pēkšņi ne no šā, ne no tā, domīgs aiziet no vārtiem visizšķirošākajā mirklī, kad cīņa norist pie paša soda laukuma? Kauns no tribīnes viņam kliec, šausmas, kā tu spēlē! Bet viņš, izslavēts pirmās klases vārtsargs, joprojām nedrošiem soļiem, gāja prom no vārtiem, tik līdz sāka tuvoties ripieši. Kās tev lēcies, nekur nevarēja rimties rezerves spēlētājs, dumšesi vai? Un vārtsargs nopūzdamies atbildēja, laikam gan dumžu būšu kļuvis. Man tā vien liekas, ka visu laiku kāds mani it kā aiz apkaklis vadātu. Es turos pretīm, bet viņš mani stumja laukā no vārtiem. Es gribu ķert bumbu, bet viņš mani spiež klāt pie staba un pie tam tā, ka nekādi nevar izrauties. Ir nu gan tev nelaime piesitusies, Griša. Un kāda vēl? Apstākļi kļuva tik neparasti, ka stadionā vairs nepalika neviens cilvēks, ieskaitot pat biļešu kontrolierus, miličus un pārdevējus, kas dziļi un trokšņēni nepārdzīvotu brīnumainos notikumus, kuri risinājās viņu acu priekšā. Tikai viens no futbola sacīkšu pastāvīgajiem apmeklētājiem šos notikumus pārdzīvoja, lai gan dziļi, taču reti klusi. Tas bija aprīnojumi nerunīgs, gadus 56 vecs, sirms vīrietis, gara auguma, pārlieku kalsns ar iekarnu dzeltenīgu seju, sevī noslēdzies un gandrīz neticami savaldīgs. Gluži tāpat sevī noslēdzies viņš bija dienās, kad notika parastās futbola sacensības, un arī finālspēļu dienās, kad no viena veiksmīga bumbas sitiena bija atkarīgs, kurš visu gadu nesās valsts čempiona zelta medaļas. Viņš vienmēr bija tikpat sauss, taisns un nekustīgs, un uz viņa augstās pieres, kā teicis dzejnieks gan citā sakarībā, neatspogļojās itin nekas. Šodien viņš bija savā parastajā vietā, tieši Hotabičam priekšā. Viņš bija cirtņa līdzjutējs, un nav grūti iedomāties, kādi pārdzīvojumi plosīja viņa iekritušās tipiska kancelies darbinieka kaulainās krūtis. Tikai viņa acu šaudīšanās un tikko manāmie galvas pagriezieni norādīja, ka viņam nebūtu nav vienaldzīgs tas, kas notiek futbola laukumā. Acimredzot, viņam bija slima sirds. Viņš taupīja sevi, jo spēcīgi pārdzīvojumi draudēja viņam ar nopietnām nepatikšanām. Taču pat tad, kad viņš ar ierastu kustību sataustīja savas žaketes kabatā kārbiņu ar sīki sakniptiem cukura gabaliņiem un pudelīti ar zālēm un sāka neatraujot acis no spēlētājiem pilināt zāles uz cukura, viņa seja tāpat kā agrāk bija nekustīga, it kā viņš raudzītos tukšumā. Rezultāts 23-0. Gandrīz nobeidza viņu. Piepeši viņš pavēra savas plānās, pelēcīgās lūpas un kokainā balsī nosēca. Kaut vai Boržomu būtu pārdevuši. Hotabičs, kurš gandrīz vai dziedājais prieka par ripiešu pasakainajām veiksmēm, bija vairāk kā jebkād gatavs darīt cilvēkiem patīkamu. Izcirtis sava flegmātiskā kaimiņa vārdus, viņš nemanot uzsita knipi ar pirkstiem un šī kaimiņa rokās pēkšņi un nezino kurienes uzradās glāze ar ledus augstu Boržomi. Ik viens cits viņa vietā paprīnītos vismaz pāmestu acis uz kaimiņiem, bet viņš ar tikpat nemainīgu sastingušu seju pielika nosvidušo glāzi pie mutes, bet neizdzēra. Nabaga cirtnešiem draudēja 24. vārti. Tā viņš arī sastinga ar glāzi paceltā rokā. Un šeņa, kura galva vēl ar vien pūlējās izdomāt, kā glābt tik apkaunojošo posta ejošo komandu,
izrāva no gausā līdzjutēja rokas glāzi ar boržomu un nošļāca visu tās saturu uz Hotabiča bārdas. Kāda nodevība! Tik zemiska nodevība! Iesaucās vecais džins un sāka citu pēc cita izraut no bārdas matus. Tikai dzidrās kristāliskās šķindas vietā, zēni, par to ļoti priecādamies, izdzirda neskaidru, plarkšķošu savilktas auklas skaņu. Bet palīdzēt ripiešiem tā nav nodevība, dzēlīgi noprasīja viņam Voļka. Labāk būtu klusējis. Pa to laiku gluži tāpat kā pēc gūtajiem 14. Vārdiem atkal sasparojušies cirtneši no jauna pārrāva ripiešu uzbrucēju un pussargu fronti, spraigi dzīdami bumbu uz viņu vārtiem. Ripiešu aizsargi no ilgās bezdarbības bija galīgi atslābuši un nespēja tik ātri sagatavoties cīņai pret pēkšņajiem draudiem. Un vārtsargs tas pavisam mierīgi sēdēja zālītē un grauza meloņu sēkliņas. Kamēr viņš gandrīz aizrīdamies ar nesagraustajām sēkliņām pielēca kājās, cirtneši raidīja bumbu neizsargāto vārtu pašā centrā. Bet tai pašā mirklī mūsu jaunajiem draugiem par lielu nepatiku noskanēja sīka kristāla šķinda. Tā jau bija. Hotabičam tomēr bija izdevies sameklēt savā bārdā sausu matu. Ak, Ženja, Ženja, kur gan bija tava drošā acs, tava trāpīgā roka? Kāpēc tu nenomērķēji pa īstam? Ne par šo, ne par to, pa galam tagad cirtneši. Hotabič, mīļais labais, ļauj taču cirtnešiem kaut vienus vārtus iegūt, Voļka sāka lūgties. Bet Hotabič izlikās, ka nedzird, un bumba, kas lidoja uz vārtu centru, pēkšņi pagriezās pret kreiso stabu un atsitās pret to ar tādu spēku, ka aizlidoja atpakaļ pāri visam laukumam. Uzmanīgi, it kā būtu dzīva, aplidoja ar līkumu apkārt cirtnešiem, kas pagadījās ceļā, un lēnām ievēlās jau tik daudz zaudējušās cirtņa komandas vārtos. 24-0. Šis rezultāts vienkārši pārsteidza, jo komandas bija spēkā līdzīgas. Tad nu Voļka galīgi zaudēja pašsavaldīšanos. Es pieprasu, es beidzot pavēlu tev nekavējoties pārtraukt šo nejēdzību. Viņš ņāca Hotabičam ausī. Citādi, es uz visiem laikiem pārtraukšu pazīšanos ar tevi. Izvēlies, vai nu es, vai Ripa. Tu taču esi futbola cienītājs, vai tad tiešām tu nevari mani saprast? Bet pēc Voļkas sejas izteiksmes noskarsdams, ka šoreiz viņu draudzībai patiešām var pienākt gals, Hotabičs nokunkstējā. Padevīgi gaidu tavus rīkojumus. Cirtneši nav vainīgi, ka tu jūti līdzi Ripai. Tu esi apkaunojis viņus visas valsts priekšā. Izdari tā, lai visi redzētu, ka viņi nav vainīgi savā neveiksmē. Dzird un paklausu. O, manas sirds jaunais vārtsarg! Vēl nebija apklususi tiesneša svilpe, kas vēstīja pārtraukumu, kad brīvprātīgās sporta biedrības cirtnesis, komandas 11 spēlētāji, visi kā viens sāka šķaudīt un kāsēt. Šatā sastājušies ierindā un vārgi cilādami kājas, viņi gausā riksītī aizvilkās uz savu ģērbtuvi, nemitīgi šķaudīdami un kāsēdami. Mirkli vēlāk tur izsauca ārstu. Visa komanda jutās nevesela. Ārsts visiem pataustīja pulsu, lika novilkt sporta kreklus, pēc tam ieskatījās visiem mutē un savukārt ataicināja uz ģērbtuvi tiesnesi. Redziet, Luka Jevgeņevičs, spēli vajadzēs atlikt un rezultātu anulēt. Kāpēc gan? Patiesību sakot, to vajadzētu. Tāpēc, apmulsis atbildēja ārsts, ka visu cirtņa komandu nedrīkst vismaz 7 dienas laist futbola laukumā, jo it visi dalībnieki ir slimi. Slimi? Ar ko tad? Ļoti savāds gadījums medicīnā, Luka Jevgeņevičs. Visi šie 11 pieaugušie biedri reizē saslimuši ar bērnu slimību. Masalām. Es, Luka Jevgeņevičs, pats nebūtu ticējis, ja tikko nebūtu viņus cik vien iespējams rūpīgi izmeklējis. Tā beidzās futbola vēsturē vienīgās sacensības, kad līdzjutējiem bija iespējams ietekmēt spēles gaitu. Kā redzat, nekas labs no tā neiznāca.
Šis retais gadījums, kad 11 pieauguši sportisti otro reizi savā mūžā un turklāt visi reizē saslimst ar masalām, bet nākamajā dienā pamostas pilnīgi veseli, tika sīki aprakstīts pazīstamā profesora L.I. Kokļuša rakstā, kas iespiest zinātniskā medicīnas žurnālā Masalas un sērgas. Raksts saucās Šeit tev nu bija, un tas ieguvis tādu popularitāti kā bibliotekā žurnālu, kur šis raksts iespiests nemaz nav iespējams dabūt. Vienmēr tas ir izdots, tāpēc arī jūs, dārgie lasītāji, to nemaz nemeklējiet, tik un tā neatradīsiet, velti laiku izšķiedīsiet.